Jūsu nodokļu brīvība sākas Rīgā. Ar šādu saukli franču valodā pirms vairāk nekā 10 gadiem Rīgas lidostā savus pakalpojumus reklamēja Nadavs Bens Usāns. Viņš palīdzēja frančiem, pamatā pašnodarbinātajiem un biznesmeņiem, izvairīties no nodokļu nomaksas. Savus kompānijas France Offshore klientiem Bens Usāns dibināja ārzonu kompānijas un atvēra kontus Rietumbankā. Francijas televīzijas 11. Gada reportāžā Bens Usāns ar BMW piestāja bankas durvju priekšā un nesa iekšā klēpi ar klientu lietām. Acīm redzot, Bens Usāna atklātība diskrētajam biznesam tomēr par labu nenāca. Gadu vēlāk, 12. Gada decembrī, pēc vairāk mēnešu ilgas telefona noklausīšanās, Parīzē notika kratīšanas un aizturēšanas. Pārmeklēta tika arī Rietumbankas pārstāvniecība Francijā. Kratīšanas laikā ieradās klienti un viņiem tika vaicāts par attiecībām ar banku. Viņi spontāni atklāja, ka viņiem bija konta Rietumbankā, atvērta caur France Offshore, kas pārdeva ārzonu kompānijas, kur ekonomiskie labumi guvēji viņi bija. Šie klienti saņēma maksāšanas līdzekļus, kas bija piesaistīti ārzonu kontiem. Bija arī redzams, ka dokumenti, kas apliecināja šīs operācijas, katru dienu tiek iznīcināti uz vietas Parīzes filiālē. 2017. Gada pavasarī Francijas tiesas priekšā bija jāstājas arī Rietumbankas pārstāvji. Pankavakungs, labdien! Latvijas televīzija. Apsūdzības noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijā tika izvirzītas toreizējām bankas valdes priekšsēdētājām Aleksandram Pankovam, pašai bankai un tās Francijas pārstāvniecības vadītājam Sergiem Ščukam. Lietas būtība bija tāda, ka Bens Usāns un viņa kompānija France Offshore palīdzēja klientiem slēpt daļu no saviem ienākumiem, lai nebūtu jāmaksā nodokļi. Rietumbankā viņš vēra vaļā aptuveni 300 kontus gadā. France Offshore klientiem nodotie bankas kodi un maksāšanas līdzekļi ļāva slēpus izņemt naudu Francijā. Tiesas sēdē Nadavs Bens Usāns atzina, ka France Offshore darbības bija orientēts uz izvairīšanos no nodokļu nomaksas un skaidroja, ka viņš nekad nav slēpis savu pakalpojumu būtību no klientiem vai Rietumbankas. Lai gan Bens Usāns neskaitījās bankas darbinieks, Rietumbanka viņam bija izgatavojusi bankas padomnieka vizītkarti un uztaisījusi e-pasta adresi. Bankas un Bens Usāna sadarbība sākuma posmā pat nebija dokumentāli noformēta. Banka ar mani sazinājās. Tā bija bankas stratēģija atrast partnerus. Rietumbanka netaisa ārzonu kompānijas. Mēs abi viens otram bijām vajadzīgi. Es attiecību formalizēšanu nemeklēju un viņa nekad par to nerunāja. Parīzes augstākā tiesa secināja, ka naudas atmazgāšana nebūtu iespējama bez Rietumbankas. Lietas materiālos minēts, ka kopumā France Offshore lietā atmazgāti minimums ap 200 miljoniem eiro. 17. Gadā Bens Usānam piesprieda 5 gadus cietumā, no tiem 3 nosacīti, 3 miljonu eiro naudas sodu, 1 miljonu eiro kompensāciju, aizliegumu strādāt nodokļu jomā, konfiscēja apvidus auto, 40 tūkstoši eiro vērtu rokas pulksteni un vairāk nekā 150 tūkstoši eiro, vairāk nekā 20 kontos Rietumbankā. Bankas vadītājam Pankovam piesprieda 4 gadus nosacīti, Francijas filiāles vadītājam Ščukam gadu nosacīti, bankai 80 miljonu eiro lielu soda naudu, papildus vairākiem iesaistītajiem solidāri bija jāsamaksā 10 miljoni Francijas valstī. Banka spriedumu pārsūdzēja un 21. Gada apelācijas tiesa sodu būtiski samazināja līdz 20 miljoniem eiro. Rietumbanka vēlreiz apstrīdēja 10 miljonu kompensēšanu Francijas valstī, taču, kā var lasīt bankas pārskatā par pagājušo gadu, janvārī Francijā kasācija noraidīja, tāpēc sodi ir stājušies spēkā. Rietumbanka, kā ierasts, sniegt de facto interviju negribēja. Banka ir pārliecināta par savu nevainīgumu saistībā ar izvirzītajām apsūdzībām. Tajā pat laikā, kā tika ziņots iepriekš, saskaņā ar vispār pieņemto praksi, banka laicīgi ir izveidojusi uzkrājumus potenciālo soda sankciju piemērošanas gadījumam. Tādējādi, jebkurš šī tiesas procesa iznākums neietekmēs Rietumbankas turpmāko darbību un stabilitāti. Latvijas banku regulātorā stāsta, ka Rietumbankai pēc tiesas prāvas Francijā nesekos jaunas soda sankcijas Latvijā. Protams, ka mēs tam sekojam līdzi jau no pašiem pirmsākumiem, tiklīdz arī parādījās šī publiskā negatīvā informācija. Mēs jau veicām tad attiecīgu pārbaudi 16. Gadā, arī koncentrējoties, teiksim, uz Francijas klientiem, uz apkalpošanu, un 17. Gadā tika bankai arī piemērots sots. Naudas sots Rietumbankai 1,5 miljonu eiro apmērā gan nebija tieši saistīts ar atklājumiem Francijas tiesas prāvā. Banku sodīja par nepilnībām iekšējās kontrolas sistēmās.
publiski toreiz izcēla Ziemeļkorejas sankciju apiešanu. Dažus gadus vēlāk Finanšu un kapitāla tirgus komisija Rietumu banku sodīja vēlreiz ar Latvijas vēsturē bargāko sodu 5,9 miljonu eiro apmērā. Riski bankā aizvien netika pietiekami kontrolēti. Rietumu banka šo sodu nav samaksājusi, sods ir pārsūdzēts un pašreiz tas ir tiesvedībā, kur tiesa tad attiecīgi vērtēs pušu argumentus. Regulators par 500 000 eiro sodu piekrita samazināt, bet arī to banka nav gatava maksāt. Vienlaikus Rietumu banka strādājot, lai trūkumus novērstu. Mēs esam konstatējuši, ka šie identificētie trūkumi, kas bija pārbaudē, ir novērsti. Protams, mēs turpinām sekot līdzi, lai pārliecinātos par to, ka tie arī praksē, teiksim, praktiski tiek nodrošināti visu šo prasību izpilde. Latvijas bankā, kuras paspārnē tagad atrodas banku uzraudzība, uzskata, ka pēdējos gados ir darīts ļoti daudz, lai situācijas, kas aprakstītas France Offshore lietā, nevarētu atkārtoties.